Kas tad bija? Reiz mēnesī, otrdienās, pulksten 11. Redījums par to, kas bija tad un kas ietekmēja 20. Gadsimta norises. Labdien! Šodien raidījumā kas tad bija? Latvijas okupācijas muzeja direktore Solvita Vība. Labdien! Un vēsturnieks Gīns Apals. Saruna par pretošanos padomju okupācijas režīmam. Sevišķi par Gunāra Astras nozīmi toreiz un tagad. Raidījuma tapšana finansiāli atbalsta kultūras ministrija, par saturu atbildīga Latvijas okupācijas muzeja biedrība. Drīz noslēgsies pasākumu ciklus, ko muzejā saucam par Gunāra Astras gadu. Uzreiz vēlos piebilst, ka pagājušajā gadā, sagaidot Gunāra Astras 90. Dzimšanas dienu, vēlējāmies, lai Astras gada atzīmēšanu mēs paši nepadarītu par kampaņu. Tas pirmkārt nebūtu Gunāra Astras garā, un otrkārt Astra kā personība, simbols, Astras mantojums nav ieliekams viena gada rāmjos. Ir darīts daudz. Konference Nacionālajā bibliotekā pagājušajā gadā, 15. Decembrī, Gunāra Astras pēdējā vārda izdevums 5 valodās ar vēsturnieka komentāru. Tēlnieka Gļeba Panteļējeva pieminekļa Gunāram Astram atklāšanu Rīgas centrā. Režisora Laura Gundara un Jurģa Tūbeļa filma Drosmes diena ir piedzīvojusi pirmizrādi, bet es esmu pārliecināta, ka Astras mantojuma apzināšana un iedzīvināšana vēl turpināsies. Ir iecere par jaunu Astras fonda dibināšanu. Manuprāt, šobrīd runājot par Astras mantojumu, mēs paplašinām kontekstu vēsturisko notikumu izvērtēšanā. Astra kļuvis par simbolu pretošanās kustībai vēlīnajā padomju okupācijas periodā, sevišķi 80. Gados. Bieži tiek lietots Astra 20. Gadsimta latvietis. Gint, kas klausītājiem noteikti jāzina par Gunāra Astras dzīvi? Gunārs Astra piedzima 1931. Gada 28. Oktobrī Rīgā strādnieku ģimenē. Viņa tēvs bija krievs, bet māte latvieta. Mācījās pamatskolā un tehnikumā dienēja padomju armijā. Strādāja rūpnīcās par meistaru, par cehu priekšnieku, vēlāk par inženieri. Vēl pēc tam strādāja universitātes skaņu laboratorijā un studēja angļu valodu neklātienes nodaļā. Viņa izcelsme nevienam nelika domāt, ka Astra kļūs par vienu no redzamākajiem cīnītājiem pret padomju varu. Taču Astra pats izvēlējās savu ceļu. 61. Gadā viņš tika arestēts pirmo reizi un noteisāts uz 15 gadiem par sakariem ar ASV vēstniecību Maskavā, kas tika kvalificēta kā dzimtenes nodevība. Tika izteikts arī aizdomas par spiegošanu. Ieslodzījumā Astra nodarbojās ar pašu izglītošanos. Iepazinās ar dažādu tautību politiski ieslodzītajiem un ietekmējās no tiem. Pēc atbrīvošanas 76. Gadā atgriezās Latvijā. Turpināja brīvi paust savas domas paziņlokā. Iesaistījās pagrīdes organizācijā Latvijas neatkarības kustība. Saņēma Valsts drošības komitejas brīdinājumu pārtraukt pretvalstisko darbību un ignorēja to. 83. Gadā tika arestēts un notiesāts vēlreiz uz 7 gadiem ieslodzījumā un 5 gadiem izsūtījumā. Oficiāli par pretpadomju literatūras glabāšanu, pavairošanu un izplatīšanu, bet būtībā par saviem uzskatiem un principiālo stāju. Astra atteicās lūgt apžēlošanu. No otrā ieslodzījuma viņš tika atbrīvots tikai 88. Gada februārī amnestijas rezultātā. Taču jau 6. aprīlī Ļeņingradā viņš mira aizdomīgos apstākļos, kas neizslēdz politiskas slepkavības iespēju. Varbūt viņš tika noindēts. Tas notika tikai īsu brīdi pirms tam, kad Latvijā sākās plaša atmodas kustība par atbrīvošanos no padomju varas. Kas noteica Astras izcilo vietu pretošanās kustībā un laikabiedru vērtējumā? Viņš taču savā paudzē nebija vienīgais politiski ieslodzītais. 83. Gadā par pretpadomju aģitāciju un propagandu notiesāja un ieslodzīja arī Jāni Barkānu, Intu Cālīti, Lidiju Lasmani, Gunāru Freimani, Borisu Grezinu, Jāni Roškalnu un Jāni Vēveri. Ģedertu Melngailu nosūtīja uz psihiatrisko slimnīcu. Vairākus simtus cilvēkus pratināja. Notika vismaz 50 kratīšanas. Vienā no tās laikā ar sirdsteikumu mira Alfrēds Lēvalds. Kāpēc tieši Astra?
Nacionālo partizāņu bruņotā cīņa pret padomju okupāciju bija beigusies 50. Gadu vidū. Gunārs Astra piederēja pie pretošanās kustības otrās fāzes, kas izvēlējās nevardarbīgu ceļu. Šo cīnītāju ieroči bija vārdi, uzskati, personiskā nostāja. Laika biedru vidū Astra izcēlās ar to, ka nepieņēma nekādus kompromisus. Netiecās pēc materiālas labklājības, nevēlējās stāties komunistu partijā profesionālās karjeras nolūkā. Nebija ar mieru sniegt liecības par savu vai citu cilvēku darbību. Nebija ar mieru arī atteikties no savu uzskatu paušanas, ko represīvās iestādes uzskatīja par pretvalstisku darbību. Astra nevēlējās atstāt Latviju un doties emigrācijā. Bet jau pirmajā ieslodzījumā padomju cietumsargiem paziņoja, ka uzskata sevi par kara gūstekni. Un tas viss viņu padarīja par sava laika sirdsapziņu. Arī pretošanās kustības dalībnieki tomēr bija tikai cilvēki ar savām vājajām vietām. Ne visi bija gatavi uz tādu principiālu stāju, kādu piemīt Gunāram Astram. Vienīgi viņš, 83. Gada, 15. Decembrī, augstākās tiesas sēde izmantoja apsūdzētā tiesības izteikties, lai apsūdzētu padomju režīmu un nāktu klajā ar pravietiskiem vārdiem. Es ticu, ka šis laiks izgaisīs kā ļauns murks. Tas dod man spēku šeit stāvēt un elpot. Solvit, bet ko vēl Astra pateica savā pēdējā vārdā? Kas viņam bija svarīgāks par iespēju izteikt nožēlu, lai mīkstinātu sodu vai varbūt pat glābtu savu dzīvību? Protests pret padomju režīmu politiku. Visvairāk latviešu valodas diskriminācija, visaptverošā rusifikācija, paziņojums, ar ko latviešiem bija jāsastopas ik uz soļa. Un saistībā ar latviešu valodu padomju okupācijas apstākļos bieži citēts Astras pēdējā vārda teiktais. Man sāp. Un es jūtos pazemots, kad man jākonstatē, ka manai dzimtajai valodai jāieraujas rezervātos, brīvdabas muzejā, uz dažu teātru skatuvēm, atsevišķu masu informācijas līdzekļu darbībā. Un arī tur to lēni un pārliecinoši nospiež dižā krievu mēle. Man sāp, un es jūtos pazemots, kad man jākonstatē, ka lielais vairākums Latvijā dzimušo un augušo krievu nemācās un negrib prast latviešu valodu. Ka vidusskolas absolventam krievam latviešu valoda ir nievu un ņirgāšanās objekts. Dziļi apvainots un pazemots es jūtos tad, kad man sabiedriskās vietās veikalos iestādēs, transporta līdzakļos uz ielas, Latvijas teritorijā ik uz soļa jāpieredz augstprātīga, šovinistiska attieksme pret manu valodu. Astram un citiem 80. Gadu pretošanās kustības cīnītājiem priekšstats par brīvības un neatkarīgas Latvijas nākotni bija aptvens. Priekšplānā tautas izdzīvošana eksistenciālu draudu priekšā. Vēlēšanās dzīvot kā latvietim, dot šo iespēju citiem, arī par savas dzīvības cenu. Pozitīvs, nesautīgs nacionālisms. Astra lika pirmajā vietā kolektīvās vērtības tautas pastāvēšanu. Tātad 83. Gadā Astra publiski vērsās pret krievu valodas dominēšanu, pret padomju varas simboliem. Un šogad Astras iesāktais darbs tika turpināts. Demontēti okupācijas varu slavinošie pieminekļi, ar likumu noteikta pilnīga pāreja uz mācībām latviešu valodā, tiek risināts jautājums par ielu pārdēvēšanu. Pēc 40 gadiem pēc pēdējā vārda. Taisnība, brīvas Latvijas ideja izpaudās dažādos veidos. 83. Gadā tā netika viennozīmīgi saistīta ar satversmes darbības atjaunošanu. 80. Gados šis jautājums nebija skaidrs ne pretošanās kustībai, ne atmodas kustībai, nedz arī trīnas organizācijām. Latvijas tautas fronte tikai 89. Gada vasarā nonāca līdz konkrētam mērķim atjaunot valsts neatkarību, bet par satversmes atjaunošanu vienojās tikai 90. Gada pavasarī. Taču pirms atmodas bija centieni panākt Gunāra Astras atbrīvošanu. Konkrētos apstākļos tā arī bija politiska rīcība. Jā, bet Latvijas sabiedrības atbalsts nebūtu nebija tik plašs. Otrā ieslodzījuma laikā par viņa atbrīvošanu cīnījās samērā neliela tuvinieku, draugu un dombietu grupa – Gunāra Astras atbrīvošanas komiteja, kas bez sekmēm meklē rakstnieku savienības biedru atbalstu.
Atbrīvošanu centās sekmēt arī bijušie politiski ieslodzītie, kas 87. Gadā vērsās pie Padomju Savienības vadītāja Gorbačova ar atklātu vēstuli, un cilvēktiesība aizsardzības grupa Helsinki 86, kas sūtīja vēstuli starptautiskajai sabiedrībai, kā arī organizēja simbolisku badstreiku. Gunāra Astras liktenis daudz plašāk atbalsojās ārzemēs. Ziņas par viņu bieži parādījās Trimdas presē un Trimdas organizācijas sanāksmēs. Pateicoties Pasaules brīvo latviešu apvienības aktivitātei, Astras atbrīvošana kļuva par starptautiski nozīmīgu jautājumu. 87. Gadā ASV prezidenta Reigana proklamācija par apspiesto tautu nedēļu pievērs uzmanību politiski ieslodzīto liktenim Padomju Savienībā, konkrēti minot arī Gunāra Astras vārdu. Viņa sprieduma pārskatīšana PSRS augstākajā tiesā un vēlāk atbrīvošana bija starptautisks spiediena rezultāts. Tā pamatā, savukārt, bija plaša un mērķtiecīga atbalsta kampaņa ārzemēs. Daudzi cilvēki tiecas domāt, ka atmodas kustība bija tikai Latvijas iekšējā lieta. Tā gluži nav. Gan represijām, gan atmodas kustībai bija plašāks konteksts. Astras tiesāšana abas reizes sakrita ar saspīlēm PSRS un ASV attiecībās. Tas noteica padomu režīmu kampaņas pret opozīciju, iekšējo ienaidnieku meklējumus un centienus viņus izolēt. Bet tautas frontes izveidošana kļuva iespējama tikai režīma liberalizācijas apstākļos, ko noteica Padomju Savienības zaudējums ekonomiskajā un militārajā sacensībā ar rietumiem. Turklāt tautas frontes pastāvēja ne tikai Baltijā, tādas tapa arī Baltkrievijā, Moldovā, Ukrainā, Armēnijā, Azerbaidžānā, Gruzijā un Krievijā. Komunistu partija vēlējās radīt masu organizācijas savas pārbūves politikas atbalstam, taču nespēja kontrolēt šo procesu virzību. Vienā ziņā gan pilnīgi piekrītu. Pretošanās kustība bija un joprojām ir ļoti ietilpīgs jēdziens. Mūsdienu cilvēki par pretošanos nereti gribētu iztēlot jebkuru protestu, kurnēšanu, neapmierinātību, kritisku domu vai aicinājumu uz reformām. Vai tiešām tā bija? Vai draugu lokā stāstītās anekdotes par padomju varas vīriem un rietumu rādio pārraižu klausīšanās tiešām bija pretošanās? Vai tautas frontes 88. Gada idejas par plašāku autonomiju padomju savienības ietvaros, jo pašā sākumā bija vērstas uz valsts neatkarības atjaunošanu? Satversmes preambulā 2014. Gadā tika ierakstīti vārdi: Latvijas tauta neatzina okupācijas režīmus, pretojās tiem un atguva brīvību 1990. Gada 4. Maijā atjaunojot valstisko neatkarību uz valsts nepārtrauktības pamata. Tā godina savus brīvības cīnītājus, piemin svešo varu upurus, nosoda komunistisko un nacistisko totalitāro režīmu un to noziegumus. Protams, tas ir vispārinājums. Likums par nacionālās pretošanās kustības dalībnieku statusu iedzienu konkretizē. Par nacionālās pretošanās kustības dalībniekiem atzīstami Latvijas pilsoņi un iedzīvotāji, kuri Latvijas teritorijā no 1940. Līdz 1960. Gadam pirmkārt piedalījās bruņotā cīņā un pagrīdas cīņā pret okupācijas režīmu, otrkārt veicināja to un sniedza cīnītājiem palīdzību, treškārt propagandēja Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas ideju, kā arī atklāti vērsās pret okupācijas režīmu un tā ideoloģiju. Par nacionālās pretošanās kustības dalībniekiem atzīstam arī cilvēki, kur Latvijas teritorijā no 1961. Gada līdz 1990. Gada 4. Maijam par savu politisko darbību vai pārliecību tika notiesāti vai piespiedu kārtā nepamatot ievietot ārstniecības iestādēs. Kopš 2021. Gada Saima var atzīt par pretošanās dalībniekiem arī cilvēkus, kuru darbība šiem kritērijiem īsti neatbilst. Tādā veidā šo statusu ieguva Leo Hiršsons, pēdējais padomi varas politiski ieslodzītais, kuru no VDK izmeklēšanas izolātora atbrīvoja tikai 1990. Gada 16. Maijā. Tas ir 12 dienas pēc neatkarības atjaunošanas deklarācijas. Gint, ko šis fakts liecina par sabiedrības attieksmi pret neatkarību atmodas gados? Vēsturnieku debatēs pretošanās un kolaborācija, jeb sadarbošanās ar padomu režīmu, zināmā mērā ar cieši saistīti jautājumi.
Okupācijas apstākļos vieni cilvēki pretojās, citi aktīvi atbalstīja svešo varu, bet lielākā daļa pakāpeniski samierinājās un piemērojās apstākļiem. Vēlīnajā posmā arī atbalstīja reformas. Realitāte nebija melnbalta. Taču mūsdienās sabiedrība un valsts par visu ļaunumu sakni tiecas uzskatīt svešiniekus, kas pārstāvēja okupācijas varu un īstenoja tās politiku. Latvijas tautas iekšējie konflikti un katra cilvēka personiskās dilemmas paliek otrajā plānā. Vai okupācijas muzejs atspoguļo šos jautājumus? Manuprāt, tā ir viena no sarežģītākajām tēmām, reizē arī maz izpētītām. Būtu godprātīgi jāatbild, vai tikai svešinieki īstenoja okupācijas varas politiku. Vispārīgi esam atbildējuši, ka nē. Kolaborācija bija, bet neesam izpētījuši okupācijas varas politikas īstenošanu dažādos līmeņos, kā arī varas ietekmi uz individu rīcību, karjeru, dalību sabiedriskajā dzīvē, personiskajā dzīvē. 2023. gadā muzejs ir plānojis organizēt konferenci pretošanās un kolaborācija okupācijas apstākļos Latvija, Baltija, PSRS un Austrumbloks. Tādējādi darot pieejam arī reģiona ekspertu pētījumus šajā tēmā. Un tas būtu tikai aizsākums plašākām debatēm, ja runājam par šīs tēmas izpētes aktualitāti Latvijā. Jā, tas būtu ļoti svarīgi. Par iesaist padomju varas noziegumos pret Latvijas tautu notiesāt pavisam nedaudz cilvēki. Par genocīdu un noziegumiem pret cilvēci – Alfons Noviks, Mihails Farbtus, Nikolais Tess, Jevgeņis Savenko un Nikolais Larionos, bet par kara noziegumiem – Vasīlijs Kononos. Tas arī viss. Vai tiešām padomju varas terorā vainīgi tikai šie indivīdi? Tie, kas vajāja Gunāru Astru, palika bez soda. Šodien vajadzētu vismaz nosaukt vārdus. 83. gadā Astars lietu izmeklēja Valsts drošības komitejas virsnieki Elmārs Bērziņš un Arvils Pūris. Lietas virzību pāraudzīja komitejas priekšēdētājs Boris Spugo un viņa vietnieks Boris Vasiļevs. Izmeklēšanas daļas priekšnieks Nikolais Ņevickis, viņa vietnieks Staņislavs Bravackis un nodaļas vadītājs Voldemārs Dembovskis. Apsūdzības rakstu apstiprināja prokurors Jānis Dzenītis. Bet tiesā apsūdzību uzturēja Valdis Bataraks. Spriedumu pieņēma tiesas priekšēdētājs Aivars Krūmiņš ar piesēdētājiem Viju Bitmeti un Jurinu Kuļcevu. Daži no šiem cilvēkiem joprojām ir starp mums, taču jautājums šobrīd nav par konkrētu kolaborantu sodīšanu. Tas ir nokavēts. Vairāk par sabiedrības attieksmi pret padomju režīmu un savu pagātni. Gunāra Astras tēls ir svarīgs, lai cilvēkiem atgādinātu par totalitārismu noziedzīgo būtību un arī par brīvības cenu. Jā, un arī lai atgādinātu par vērtībām. Un manuprāt, varētu sarunu pabeigt ar Astras citātu no pēdējā vārda. Mani šeit ir atvedusi mīlestība un cieņa pret manu tautu, kā arī varmācīgie pasākumi, kas vērst uz manas tautas dvēseles noniecināšanu un noplicināšanu. Latviešu tauta, latviešu tautas dvēseles saglabāšana kā galvenais vērtība mērs, no kura Astra neatkāpās.